Re! Viss ēters ir te! Slimību profilakses un kontroles centrs brīdina, ka esam pirmajā vietā pasaulē pēc tempa saslimstībai ar COVID-19. Sabiedrībai ir jāsakopo visi spēki un uz brīdi jāapstājas, lai apstādinātu vīrusu. Tādēļ jau drīzumā Latvijā tiks ieviesta stingra mājasēde, noteikta komandantstunda un samazināts darba laiks. Par ierobežojumiem šovakar vēl lemj krīzes vadības padome, bet gala lēmumus būs jāpieņem valdībai. Turpina Madara Līcīte. Veselības ministrs Danils Pauļuts šodien sasauktajā krīzes vadības padomē rosinājis noteikt Latvijā stingrus drošības pasākumus, kur nekavējoties samazina kontaktu skaitu sabiedrībā par vismaz 40%, jo šobrīd vairāk nekā jebkad agrāk ir būtiski vairot savstarpējo solidaritāti, atbildību un pasargāt medicīnas sistēmu no sabrukšanas un sabiedrību no novēršamām nāvēm. Ir nekavējoties jāpieņem stingrāki ierobežojumi, lai nenonāktu vienkārši vēl daudz kritiskākā situācijā. Plānots rosināt, ka nākamās trīs nedēļas nenotiek sporta, izklēdes un kultūras pasākumi, bet no 19. Līdz 16. Mājasēde. Būtībā izslēgt jebkuras absolūti nepieciešamas sabiedrības aktivitātes. Skolēniem pēc brīvlaika nākamās trīs nedēļas mācības notiks tikai attālināti. Iekštelpās un ārtelpās tika rosināts noteikt, ka pulcēs ne vairāk kā 10 personas no divām mājasaimniecībām. Savukārt sabiedriskajā transportā, ja paredzamais aizpildījums ir virs 50%, obligāti jābūt atvērtiem logiem, netiek piemērotas braukšanas maksas atlaides un jālieto FFP2 tipa maskas. Ieteikto drošības pasākumu vidū ir arī prasība, ka visās darbvietās visiem darbiniekiem jāveic ikdienas veselības pārbaude un trīsreiz nedēļā ātri antigēnu testi. Līdz 6 stundām tiks saīsināta darba diena klātienē. Tāpat rosināts piekot pastiprinātu pārkāpumu kontroli privātpersonām un palielināt sodus juridiskajām personām un ierobežot arī nebūtisku ceļošanu. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.